Kas to būtu paredzējis, ka dzīve iegrozīsies tā, ka vecumdienās būšu lielpilsētā, teica Latvijas vienaudze Vēl Taukone, sagaidot apsveicējus no savas dzimtās Madonas puses. Pasaulē Velta nākusi 1918. Gadā, toreizējā aizkrauklis apriņķa tagadējā Madonas novada Mētrienas pagastā stundu pirms pusnakts uz 18. novembri. Man laikā jau 18. dikti godināja tos dzimušos. Deva sudarba zelta pulksieni tiem, kas 18. bija dzimuši. Jā. Bet man nekad. Tev nekā? Man netika. Stundu par jām ar masu. Man netika. Bet nu labi. Lai jau Dieviņš dod vēl. Jā. Savām kājām nosēgāt beidzamās dienas. Nu, Latvijā jau, nu, lai saules mūžs ir. Visiem cilvēkiem labs prāts. Velta Saukones mūžs aizritējis laukos Madonas noda Saikavā, kur dziedāts korī un ansamblī, daudz strādāts, godā Allaša turot tīrību, kārtību un izteiktu darba tikumu. Mani vecāki tagad bija vienkārši strādnieki. Tēvs bija būvumnieks, staigāja pie saimniekiem būvus, taisīja visādas, mamma ar bērniem. Un pa mājām mēs seši bērni bijām. Saimniecības jau lielāts mums nebija tik tāds divarpūski hektāri zemes tikai bija. Tāpat zirgu turēja, gotiņa. Bijām jau visi tāpat kārtīgi apģērti pārduši. Būdama trešais bērns ģimenē, Velta pieskatījusi mazākos, līdz ar to ganu gaitas meitene izpalikušas, par meitu pie saimniekiem ganiec un strādāts. Vēlāk beigusi Smiltenes lauksaimniecības skolu, kur apgūts pāraudzes jeb zootehniķis amats. Kara laikā izgājusi par sievu pie Pētera un laimīgi laulībā aizvadījusi 43 gadus. Šobrīd viņas lielākā aizrošanās grāmatu lasīšana, radio un televīzija, sekojot līdzi visam, kas pasaulē notiek. Latvijai nav tāda stinga. Saimnieka rokas. Kad viņi reiz tikt pie kārtīga saimnieka, tad jau viss ar labotos un uz labo pusi ietu. Galvenais, ka nav vairs saticības. Cits ar citu plēšas un encējas un katrs grib tikt pie varas. Nepatīk nemaz vairs šitādu leki. Bet nu Dieviņš lai dod tik mieru, tad jau kaut kā nodzīvosim. Jāpiebilst, ka Veltes kundze jau kādu laiku atpakaļ no laukiem pārcēlusies uz dzīvi Rīgā pie dēla Jāņa ģimenes, savukārt dzimtas mājās Saikavā prasmīgi saimnieko aukuļu jaunā paudze Veltes un Pētera mazbērni.